Jā, miļie draugi, priecājos jūs redzēt pēc kāda ilgāka pārtraukuma, kad mēs personiski ar jums neesam tikušies. Un šī vakara tēma, par ko es vēlos parunāt, ir ļoti personiski saistīta ar notikumiem manā dzīvē, proti pēc dažām dienām, nu jau burtiski, proti piektdien vakarā tiek organizēta viena ļoti interesanta, manuprāt, diskusija. Šeit pat netālu dabaszinātņu jaunajā fakultātē. Zem lielā virsraksta vai Dieva jēdziens, vai jēdziens Dievs, vai viss, kas ir saistīts ar to, palīdz mums izprast šo pasauli. Un man jāatzīst, ka es sen savā dzīvē nebiju tik daudz domājis par dažādām it kā sen jau zināmām un saprastām lietām, kā tieši tad, kad es saņēmu šo uzaicinājumu. Lieliski saprotu, ka uzaicināt mācītāju šādu pasākumu nozīmē vienkārši uzaicināt kādu, ko var saplosīt gabalos veiksmīgi un parādīt, cik tas viss ir neracionāli, kam te daudz cilvēki tic. Bet no otras puses man likās arī negodīgi, ja mēs kā kristīgi cilvēki neesam gatavi šādus izaicinājumus pieņemt, un tāpēc, kā jau teicu, es par to esmu daudz domājis. Un tas, ko es vēlos jums šovakar līdzdalīt, ir kā tāds, nu, mēģinājums man pašam vēlreiz priekš sevis dažas lietas noformulēt. Es gribu cerēt, ka tas palīdzēs arī jums. Zem šī lielā virsraksta, kas tad ir kristietības vēstījums? Kas tad ir tas lielais stāsts par Dievu, par Kristu, ko mēs šeit kā kristīgi cilvēki viens otram stāstam un ko mēs mēģinam iemiesot un dzīvot? Ir vērts ik pa brīdim šādus jautājumus sev uzdot, jo šos lielos jautājumus, pārdomājot, meklējot atbildes, mēs varam nonākt arī pie ļoti daudzām noderīgām un svētīgām lietām pat tad, ja mums liekas, ka mums sen jau viss ir skaidrs un mēs jau sen visu saprotam. Es mēģināšu tātad jums dažos vārdos pateikt to, kas tur man ir jāpasaka 7 minūtēs vai vēl mazliet īsāk vēlams. Bet nu, šeit es mani mazliet vairāk laika, bet vienalga tas ir mēģinājums diezgan traks, proti dažās minūtēs tātad vēlreiz mums atgādināt lielo stāstu. No vienas puses jau par kristietību ir tik daudz runāts un tik daudz visādas klišejas un šabloni ir atražoti, ka pilnīgi neērti no tā viss ir. Bet tas, ko es šovakar mēģināšu jums pateikt, es gribu cerēt, saistīsies arī ar meditācijas praksi. Jo galu galā šajos meditācijas vakaros mēs liekam vienu no galvenajiem akcentiem tieši uz mūsu lūkšanu pieredzi. Uz to, ka par Dievu ir interesanti, protams, runāt un spriest, bet vēl daudz interesantāk un daudz svētīgāk un labāk ir kaut nedaudz viņa klātbūtni pieredzēt ļoti praktiskā veidā. Un tur meditācijai vai lūkšanai ir liela nozīme. Bet sākšu ļoti brutālu jautājumu. Kas tad bija Jēzus? Kas bija Jēzus? Un jūs zināt, kristiešu atbildi. Jēzus bija Dieva iemiesojums. Jēzus ir Dieva dēls, Dieva trīsvienības otrā persona. Iemiesojies Dievs. Bet lai mēs saprastu, ko mēs kā kristieši īstenībā saprotam ar šo vārdu, ar šiem vārdiem, ka viņš ir Dieva iemiesojums, mums droši vien ir tomēr jāsāk tad ar jautājumu, bet kas ir Dievs? Un vienā no pagājušajām reizēm, kad mēs ar jums tikāmies, es mazliet mēģināju uz to atbildēt, atsaucoties uz konkrētu vecās derības tekstu, kur bija runa par Mozu, kurš pieredz Dieva atklāsmi degošajā krūmā. Jūs varat to paklausīties kaut kur interneta dziļumos, ja tas ir aizmirsies. Bet šobrīd pieiešu tai lietai no tāda mazliet filozofiskā viedokļa. Un jums mazliet man jāuzticās, ka tas, ko es jums saku, nav kaut kāds mans izgudrojums, bet tā pat tiešām ir ļoti sena kristīga teoloģijas tradīcija, kas ir atvasināma jau uz 1. gadsimtiem, bet ko pavisam noteikti noformulē jau viduslaiku holistiskā teoloģija. Viduslaikos tātad kā tāda ļoti skaidra formula, ka Dievs nav kāda būtne starp citām būtnēm, kas tās nav, protams, par to, ka kaut kur vēl smākoņiem sēž kāda būtne ar bārdu vai bez, kas šo pasauli vada. Bet kā ar šo jēdzienu Dievs mēs aprakstam vislielāko mūsu prātam aptveramo mērogu, kurā mēs esam spējīgi uztvert realitāti, domāt par realitāti, domāt par to esību, kuras daļa mēs esam. Respektīvi, piemēram, mums ir vārds zeme.
Ar to mēs aprakstam, nezinu, šo zemeslodu, kaut kādu vienu mērogu. Mums būtu, piemēram, vārds universs vai kosmos, un tad mēs iedomātos, tas ir daudz vēl lielāks mērogs, bet vēl ar vienu mēs paliekam tieši fizikālās kategorijās. Bet, kā to sacīja savā laikā teologs un domātājs filozofs būtībā Anselms, viņa definīcija bija tāda, ka Dievs ir pats augstākais vai visaugstākais, ko mēs esam spējīgi iedomāties. Un dažkārt cilvēki tā domā, aha, mums jāiedomājas nu, kaut kā hierarhiski visaugstākais, nu, ka te esam mēs, un tad tur ir tādi augstāk stāvošas personas, un tad tur augšā ir tas pats augšā esošais. Kā cilvēki kādreiz iedomājās. Bet Anselms ar to saprata ļoti naturālu lietu. Viņš sacīja, ja tu gribi saprast, kas ir Dievs, tad krāmē iekšā katlā lielā savā prātā visu, ko tu zini par realitāti. Lietas tur iekšā fizisko aspektu, lietas tur iekšā savu emocionālo pārdzīvojumu, subjektivitāti, lietas tur iekšā sapņus, iespējas, visu, ko vien tu var iedomāties. Ja ir vēl kaut kas, par ko tu esi spējīgs domāt, tad liec to klāt. Un tagad tu būsi salicis viss, un jūs teiksiet, vismaz nezinu, vai es esmu viss salicis. Nekas. Ja tu kādreiz vēl kaut ko atceries, pieliec arī to klāt. Tad, kad tu visu būsi salicis kopā, tu būsi nonācis pie tās lielās robežas, kur būs lielais un fundamentālais jautājums, kāpēc tas viss, kas tajā katlā ir, kāpēc tas vispār ir. Jūs saprotat, mēs te nerunājam, kāpēc ir visums cēlies. Lielais sprādziens, kāpēc lielais sprādziens? Tāpēc, ka multiversā ik pa brīdim kaut kas uzsprākst. Brīnišķīgi. Bet stāsti par to, ok, ņemam to multiversu, ņemam visu, kāpēc vispār tur kaut kas sprākst, kāpēc vispār kaut kas ir. Un jūs saprotat, šis lielais fundamentālais jautājums vienmēr mūs atved līdz tai galējai robežai. Un Dievs sākas, ja tā drīkst teikt, tur. Protams, viņš arī ietver visu to iepriekšējo, viņš piepilda visu realitāti. Bet Dievs sākas tur, kur mēs nonākam līdz šai visaugstākajai, visdziļākajai, ja gribat, visplašākajai realitātei, kādu vien mēs varam iedomāties. Kas ietver pilnīgi visu, un šis ir ļoti svarīgi, kas ietver sevī, kas rada, kas tātad no kuras plūst viss, kas ir. Pilnīgi viss. Pilnīgi viss. Un starp citu no šajienes jūs varat saprast, kāpēc tas pats Anselms gribēja sacīt, ka ja tu pareizi saproti šo definīciju, tad par Dieva esamību nav iespējams šaubīties. Tāpēc, ka ja tas ir vārds, kas apraksta esību pašā totalitātē, tad vienīgais veids, kā Dievs var nebūt, ir, ja tu paziņo, ka nav nekā. Nu tad, ja nav nevienas daļas, tad ja nav neviena elementa, nu tad nav arī kopuma, tad nav arī veseluma, tad nav arī esības pamata. Bet, ja tu saki, ka kaut kas ir, tad momentā ir spēkā šis lielais jēdziens, kas apraksta realitāti visplašākajā nozīmē, kas ietver visus viņas aspektus, visu, ko vien mēs esam spējīgi aprakstīt, domāt un iedomāties. Un no šejienes nāk arī tas visvienkāršākais vārds, ar ko bieži vien kristīgajā filozofijā tiek aprakstīts Dievs, visaugstākais vai augstākais. Tā nav vēlreiz teikšu hierarhija, tas nav pirksts, kas rāda uz debesīm tādā brutālā nozīmē, bet visaugstākais šajā gadījumā kā visietverošākais, visplašākais jēdziens iepretī, kuram multivers ir puteklītis, tāpēc, ka viņš ir ierobežots savā fizikalitātē un visur citur. Jēdziens, kas ietver visu esošo. Man liekas, ka tajā pagājušajā lekcijā es pieminēju Akvinas Toma definīciju, ka Dievs ir pati visa pamatā esoša esība. Vai vēl savādāk, faktiski Akvinas Toms teica, tas Dievs ir tas, kas ir kopīgs visam, kas ir. Viņš ir tā pati tā irība, ja? Viņš ir tas, no kā viss ir radies. Un šādā nozīmē viņš ir radītājs. Nekad nedomājiet par Dievu tādā temporālā nozīmē, laika nozīmē, ka viņš ir radītājs, kas vienkārši palaiž visu. Bet viņš ir tas, no kā viss rodas. Viņš ir tas, šādā nozīmē, kas visu valda, kas visu nosaka, nekas nenotiek ārpus viņa gribas. Jo, ja kaut kas ir ārpus viņa gribas, tu vienkārši neesi izdarījis savu mājasdarbu, tev bija jāieskaita tas iekšā. Respektīvi, tu lieto jēdzienu, kas apraksta visu, kas ir. Jautājums, ko mēs varam par kaut ko tādu pateikt? Un te no mums filozofi kož kājā un viņi saka zero. Tu nevari pateikt neko. Tas ir tāds abstrakcijas līmenis, kur tu var sacelt tikai troksni,
kur tu vari kaut ko runāt, bet īstenībā mūsu prāts ir pārāk maz spējīgs tur kaut ko pateikt. Un kristieši tam 100% piekrist. Īstenībā pateikt kaut ko par Dievu kā tādu, izņemot to, ka viņš ir, un mēģinot aprakstīt definīciju, kā mēs varētu apmēram saprast, ko mēs ar to apzīmējam, mēs īstenībā nevaram. Un tā bija vesela liela kristīgās teoloģijas tāds spārns, kas saucamā apofātiskā teoloģija, kas mācīja to, ka Dievu viņa dziļumos mēs saprast nevaram, mums nav vārdu, ar ko to aprakstīt, mēs nonākam pie robežas, kur faktiski mūsu prāts pārstājas spēt tagad tālāk iet, jo tas bija atceraties definīcija. Tā ir tā robeža, kur mūsu prāts vairs neko tālāk redzēt nevar. Vai tas nozīmē, ka mums par Dievu vienkārši ir jāklusē? Un ir daži cilvēki, kas saka, jā, esība ir tāds brīnums. Mēs varam, protams, vēlreiz, es jums sacīšu, mēs varam izrēķināt visu no lielā sprādziena līdz, kam nu tur beigās tas lielais plukšķis būs, kad viss beigsies. Mēs varam to visu aprakstīt. Bet tā ir tikai daļa no visa. Viss, ko mēs zinām, ir tikai daļa no visa. Un kaut kādā nozīmē, ja mēs stāvam tās majestātes priekšā, kas ir esība kā tāda, pati šī irība, pati šis fakts, ka kaut kas ir, kad mēs stāvam tā priekšā, mēs stāvam kaut kā tik liela priekšā, ka mēs varam būt vienkārši pateicīgi par to, ka mēs vispār esam, un mēs varam paklusēt, jo visi mūsu mēģinājumi par to runāt faktiski kropļo šo te dižumu, kas īstenībā Dievs ir. Vienīgais veids, kā mēs varam maķinīt iziet ārā no šīs situācijas, ir tad, kad mēs no šīs tīrās abstrakcijas sfēras, kur mēs tad runājam par Dievu kā tādu, mēs pievēršamies atpakaļ savai reālajai dzīvei. Un te es nāku atpakaļ pie stāsta par Jēzu. Tad, kad mēs sakam, ka Jēzus iemiesoja Dievu, tas ir kaut kas ļoti interesants, par ko ir vērts domāt. Kristieši saka, mēs vispār nekā savādāk, vispār par Dievu nevaram domāt normāli, kā tikai tā, kā Jēzus mums to rāda. Un tad cilvēki domā, kāds ārprāts, nu kā var būt tik šaurprātīgi cilvēki, nu pasaulē tik daudz Dievu, tik daudz brīnišķīgu ideju, kāpēc tad tieši Jēzus, kāpēc tad tikai caur viņu, kā tas ir. Bet jums ir jāsaprot, ka primāri tas nozīmē vienu lietu. Mēs par Dieva jēdzienu kaut ko varam sākt spriest tikai tad, ja tam ir kaut kāds sakars ar mūsu dzīvi. Kamēr tā ir tīra abstrakcija, tā ir tīra abstrakcija. Varam sacelt troksni, troksni maz nozīme. Tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam jautāt, kā tas ir saistīts ar mūsu dzīvi. Ko mēs, vai ir kaut kas, kā tas, ko mēs esam tur tā kā nu, piedzīvojuši vai atklājuši, kā tas saistās ar mūsu dzīvi, ar mūsu cilvēcisko pieredzi, kur mēs sākam kaut kā saprast, kā tas ir ar to saistīts. Jo, redziet, vienīgais, ko mēs tā pa īstam varam interpretēt un par ko mēs varam runāt, tā ir mūsu cilvēciskā pieredze. Un no šeien šī skaidrā un interesantā doma, ka Dievam ir sevi jāatklāja. Dievs atklāja sevi cilvēkā, Dievs kļūst saprotams tikai tad, kad kaut kas no viņa šiem te daudziem aspektiem sāk parādīties mūsu cilvēciskajā veidolā. Un tāpēc es jums šovakar iedošu vienu formulu, kas, protams, ir ļoti ierobežota. Un daudzi teologi man sistu un teiktu, ka tu esi pārāk noreducējis daudz ko un tā tālāk. Bet es gribētu, lai jūs ieklausaties šajā formulā. Es domāju, ka tā ir iespējams laba, lai neteiktu labākā, to es nevaru pateikt, tā ir viena laba, iespēja kā vienam mūsdienu cilvēkam saprast, par ko kristietībā ir stāsts. Un es jums uzdrošinos apgalvot, ka lielais vēstījums, kas evaņģēlijos ir, ir tas, ka Jēzu iemiesojās Dievs. A, ko tas nozīmē Dievs? Atceraties, ko mēs nozīmē. Lielais ietvers, kas iekļauj visu. Tad tas nozīmē, ka Jēzu iemiesojās šī, lietosim ļoti modernu vārdu, šī inkluzivitāte, kura ir visu augstākā, proti visas esības pamatā. Vienmēr ir ļoti palīdzoši, ja mēs dabūjam kaut vienu atslēgu, un tad mēs varam tālāk tur kabināt virsū visu pārējo.
Bet es mēģinu pateikt jums vienu teikumu, ka tāpat kā Dievs ļauj visam būt, viņš ir tā absolūti inkluzīvā realitāte, kur mēs tur no iekšpuses skatāmies un mēs sakam, šitas zilonis nav labs un tā žirafa ir laba un šī reliģija nav laba un tā ir laba, jo mēs tur pa iekšu ņemamies. Realitāte, esība kā tāda ļauj tam visam būt, viņa ir absolūti inkluzīva. Dieva jēdziens ir absolūti inkluzīvs jēdziens. Tad lūk šī absolūtā inkluzivitāte. Var iemiesoties cilvēkā, kurš attiecās pret šo pasauli. Inkluzīvi. Attiecās pret šo pasauli tā, ka tas atbilst tam veidam, kā šī pasaule pastāv. Tas atbilst paša Dieva, ja tā drīkst sacīt, attieksmē pret šo pasauli. Un tas ir tas, ko kristieši mācīja. Tas, mums izklausās vēl ar vienu jums varbūt abstrakciju, bet to var piedzīvot arī ļoti praktiskos veidos, tu līdz pēc tā nākšu. Tāpat kā tēvs ir visu radījis, un viņš ir tas visapturošais ietvers. Mēs sadalam realitāti, mums pusi patīk, pusi nepatīk, bet tēvs to visu ir radījis. Un viņš saka, tas viss ir ļoti labs. Tāpat vai jūs varētu iedomāties uz mirkli, saka kristieši, ka būtu iespējama tāda cilvēka apziņa un tādas savstarpējas attiecības, kurās mēs mācamies šo lielo atvērtību. Es lietoju vārdu inkluzivitāti, jūs gribat tuvāk Bībelē nākt, lietojot vārdu mīlestību, lietojot vārdu žēlastība, lietojiet vārdu piedošana, akcepts, lietojiet jebkuru jums pazīstamu vārdu, kas raksturo to, ka Dievs mūs visus ir radījis un viņš mūs visus paņem līdzi savā esībā. Viņš līdzdala savu esību, viņš līdzdala sevi ar to, ka arī mēs drīkstam būt. Cilvēka veidolā mēs ieraugam to, kāda ir dzīve, kura neatstumj un nesašķeļ šo realitāti vai kādu daļu, bet pieņem to. Līdz ar to pieņemot arī cilvēkus. Un mēs sākam kaut ko just, mēs sākam redzēt, cik mums tas dabiski cilvēcīgi nesanāk. Mums dabiski kā bioloģiskām būtnēm ir, protams, prasība šo realitāti sadalīt. Mums dabiski ir pieņemt kaut ko un kaut ko noraidīt. Mums ir ārkārtīgi cilvēcīgi sarežģīti. Piedzīvo to, ka tās mūsu robežas tiek pa īstam atvērtas vaļā, ka mēs pat tiešām sākam sajust vienotību, fundamentālu vienotību ar to realitāti, kas kaut vai vienkārši sakot ir cilvēki mums līdzās. Un man nav laika tagad tajā visā iet iekšā, es jums varētu tikt bezgalīgi daudz piemērus, kā Jēzus par to runā, kā viņš to iemieso šī vārda īstajā nozīmē, kur viņš sēž pie viena galda ar visādiem cilvēkiem, kur viņš saka, visi, ko tēvs man dod, nāk pie manis, un es nevienu nestumju prom, es nevienu neatraidu. Viņš saka, piemēram, daudzos un dažādos citos veidos parādīdams, iemiesodams to, ka cilvēks viņa acīs ir vērtīgs, jebkurš cilvēks. Lūk, tas ir tas neparastais. Padomājiet, vai būtu iespējams dzīvot nevis no esības daļiņas apziņas, bet no esības kopējās lielās apziņas. Un pirmā brīdī tā ir totāla abstrakcija, draugi, vēl ar vienu. Bet tas, ko pieredzēja šie pirmie Jēzus mācekļi, par kuriem mēs lasam evaņģēlijos, viņi pieredzēja šajās personiskajās attiecībās ar šo cilvēku Jēzu no Nāceretes šādu attieksmi. Iedomājieties, ir viens cilvēks, kurš mūs akceptē, kurš mūs pieņem. Nevis tāpēc, ka mēs esam viņa grupas locekļi, nevis tāpēc, ka mēs esam tur labi un pareizi, bet tāpēc, ka mēs esam. Tas, ko viņi piedzīvoja citiem vārdiem, ka Dievs, par ko viņi bija dzirdējuši, Dievs, kas bija tāds abstrakts liels jēdziens, priekš viņiem kļuva par konkrētu pieredzi. Piepildījās ar savu saturu. Viņi teica, jā, mēs vēl ar vienu nevaram pateikt, kas ir visas esības pamats. Bet ja jūs gribat kaut ko nojaust par Dievu, tad skatojieties uz šo cilvēku, kurš mīl,
kurš pieņem, kurš akceptē. Mēs pieņemam daļēji, pie viņa mēs ieraudzījām tādu akceptu un virzību precīzi šim akceptam, kā nekur citur. Nu, lūk, un šo vienotības vai iekļaušanas pieredzi, ko viņi bija saņēmuši savās attiecībās ar Jēzu, viņi vēlāk aprakstīja ar arī jums ļoti pazīstamo vārdu Dieva gars. Ja jūs saprotat, mēs neviens nevaram visus pieņemt. Mēs neesam Dievs, tādā nozīmē, ka mēs nevaram, mūsu apziņa nevar vienā mirklī izplasties un kļūt par Dieva apziņu. Bet mūsos var būt šis gars, mūsos var būt šis virziens, kurš paplašina un iekļauj. Nevis atgrūž, nevis atstumj, nevis aizvien sašaurinās un savalkās, bet gars, kas liek izplasties un grūti iet, draugi, grūti iet, jo pirmā brīdī tev liekas visi normālie cilvēki ir baltā krāsā un kristieši vai vēl kaut kā. Un tev ir ļoti grūti saprast, ka tie, kas izskatās mazliet savādāk, arī tomēr ir cilvēki, bet tu centies. Jo tevī ir šis dzenulis, tevī ir šī fundamentālā pieredze, ka esība ir vienota un ka faktiski tām robežām ir jātiek pāri un mēs varam to izdarīt. Tēvs ietver visu, tāpat arī dēls iekļauj visu. Un šis gars, kas plūst no tēva un dēla, ir pati šī vienotības un iekļaušanas, vai vēlreiz atkārtošu vecajā valodā, mīlestības pieredze. No ko mums šodien nozīmē mīlestība, vai ne vienus mīlu, otrs ienīst, mīlestība kā kaislība. Bet, protams, ne, agapē nozīmē, ka tu pieņem, ka tu akceptē, ka tu, jā, vēlreiz teikšu, esi inkluzīvs. Tas ir tāds mazliet mūsdienīgāks vārds. Un, protams, tālākais jau ir visādas ļoti svarīgas un noderīgas un vērtīgas nianses, bet tās vairs nav nianses, tās īstenībā ir visa lietas būtība. Proti, ka mūsu domāšana jau neatbilst šādai lietai. Un tāpēc, tad, kad mēs pirmo reizi paskatāmies uz Jēzu, kurš tur sēž pie viena galda, iedomājieties ne tikai ar mums, bet ar mūsu ienaidniekiem. Ne tikai ar vīriešiem, bet arī ar sievietēm. Ne tikai ar ebrejiem, bet arī ar romiešiem. Ne tikai ar farizejiem, bet arī ar muitniekiem. Tas ir, teiksim, tur politiķiem, ja, tur kaut kādiem tur šaubīgiem tipiem. Ja mēs uz viņu skatāmies, viņš pats sāk likties šaubīgi. Jo mūsu iepriekšējie dievi, un tagad klausieties ļoti uzmanīgi, mūsu iepriekšējie dievi nekad nav bijuši šis lielais mērogs. Mums ir mūsu dievs, latviešu dievi, brīnišķīgais ūsiņš un pērkons, kas tur sadod, piedošanu, teiksim, no tiem liktajiem. Te ir viņu teritorija. Ir teritoriālie dievi. Šajā vietā valda šie dievi, tur dievi. Kāpēc mums tas ebreju dievs vajadzīgs? Skaidri saprotam lietu. Ir dievi, kas ir cilšu dievi, mūsu totems, mūsu lieta, vai ne, got mituns, mēs ejam karot. Tas ir, kas ir dievs. Mēs absolutizējam kādu daļu no realitātes, un mēs pasakam, tā ir laba, to dievs akceptē, tā ir īstenība. Un tos, ko viņš neakceptē, tas nav labi. No kurienes tas radās? Nu vēlns un tā, a ko tas tur vēlns tur radīja? Nu to mēs vairs nezinām. Bet mēs zinām, ka mūsu dievs mums saka to, un tā ir pilnīgi patiesība. Tad lūk. Ja tu absolutizē to, kas nav absolūts, tu esi neizbēgami kara situācijās. Un ja jūs kaut ko gribat mazliet nojaust no to, ka pēc kristietības savā laikā cīnījās ar pagānismu, tad viņi cīnījās tieši ar šo lietu. Viņi teica, tiklīdz tu par Dievu nosauc kaut ko mazāku, nekā šo lielo ietveru, tas kļūst par jēdzienu, kas nevis tevi ved uz inkluzivitāti un uz to, ka tu mīli, bet tas kļūst par jēdzienu, kas attaisno tavu naidu un faktiski to tūkstošais pavairo, jo tagad tev ir leģitīms iemesls ienīst un atstumt tos, kas ir savādāk nekā tu. Bet atgriežoties atpakaļ, Jēzus no malas neizskatās labi tiem, kuro domāšanā, teiksim, Dievs ir konkurējošs ar realitāti. Kuram ja teiksim, kurš atrodas konkurences attiecībās ar kaut kādiem vismaz realitātes aspektiem. Un tāpēc mēs nākam pie tā, ka Jēzus netiek pieņemts kā tāda brīnišķīga lieta, jo mūsu apziņa, draugi, pretojas viņam.
Tāpat kā mums apziņa pretojas īstajam Dievam, tāpat kā mēs negribam atzīt tēvu, tāpat ka mums nav izdevīgi atzīt tēvu, tāpēc ka mums nav izdevīgi ieraudzīt lielo kontekstu. Tāpatās mūsu apziņa pretojas arī Kristum. Un šajā, grēcīgajā vai sašķeltajā pasaulē šī Jēzus inkluzivitāte rada problēmas un rezultātā tā pati kļūst par problēmu. Un tāpēc tas paradoks, ka Jēzus tiek sists krustā. Un to izdara cilvēki, kuri lasījuši veco derību, kuriem Dievs ir, vai ne, vienīgais patiesais Dievs, tikai tā problēma ir, ka šis Dievs cīnās ar dažiem realitātes aspektiem tādā veidā, ka tos iznīcina. Un nu mēs nonākam pie kristietības centrālā punkta, ko mēs aizvadītajās nedēļās esam svinējuši vai vismaz pārdomājuši, kas ir Kristus nāve un augšām celšanās. Un jūs redzat, ka Kristus nāvē atkal tā schēma ļoti skaidra. Tad, kad Kristus mirst pie krusta, ir Dievs, kurš viņu sit krustā, respektīvi ir cilvēki, kuri viņu sit krustā Dieva vārdā. Tātad ir Dieva koncepts, kas liek sist krustā. Un tāds koncepts ir pamatā visiem. Lielākoties, arī mums esam godīgi, mums ir diezgan grūti tur līdz tam aizdomāties, ja vien mums nebūtu Kristus persona un piemērs, tad mēs simt punktu neaizdomātos. Mēs tur sagrozītu to lietu tā, kā mums vajag. Ir Dievs, kas sit krustā. Bet kristieši sacīja, ziniet, tad, kad mēs kādu sitam krustā, kur atrodas Dievs? Jā, Dievs ir mūsos arī, protams. Bet viņš atrodas arī tajā krustā sistajā. Tas interesantais moments, ka vislielākais atstumtais šai pasaulē ir pat inkluzivitāte. Respektīvi, pirmais, ko mēs atstumjam savu Dievu vārdā, ir kā reiz mīlestība. Kā reiz mīlestība pret tiem, kuri mums nepatīk. Un tagad mēs atstumjam mīlestību, tad nākamais solis ir, ka mēs nogalinam visus tos, kurus mēs nodrīkstam nemīlēt, kurus mēs drīkstam ienīst un drīkstam apkarot. Un tāpēc kristietības schēmā, ja tā drīkst teikt vai šajā vēstījumā, mums ir jāizdara izvēle starp Dievu, kurš sit krustā. Un tādu jums ir daudz, jūs varat izvēlēties katrā tautā, katrā nācijā, ir savi dievi un ir savi ļaunie, ar kuriem jācīnās. Okay? Jūs varat to izvēlēties, bet tad jūs sitat krustā realitāti, daļa no realitātes. Bet kas bija Dievs? Dievs ir viss, iekš visa. Un līdz ar to otra iespēja ir sacīt, ka Dievs ir tas, kurš ļauj sevi krustāsist, kurš ir tur tajā krustāsistajā. Un līdz ar to vienīgā patiesība par Dievu, vienīgais veids, kā mēs varam izveidot patiesi iekļaujošu pasaules ainu un pasaules izjūtu, ir nemitīgi nostāties līdzās tam, kas šobrīd tiek atstumts. Un jūs saprotat man pareizi, draugi. Jēzus izteica dažus spriedumus par cilvēkiem. Viņam, piemēram, ļoti nepatīk, ka cilvēki viens otru atstum. Viņam ļoti nepatīk, ka viņi to dara Dievu vārdā. Viņš reiz kļuva īsti dusmīgs, tad, kad mācekļi sāka tur atturēt cilvēkus, lai viņi nenāk ar bērniem, kas ta bērni te traucēs Jēzum. Jēzus teica, liecieties mierā. Vai, piemēram, tur bija kādi cilvēki, kas bija ierīkojuši tempļa ārējā pagalmā, kas bija domāts neticīgajiem vai, pareizāk sakot, nejūdiem, lai viņi varētu ienākt templī, tur ierīkojuši zvēru tirgotāju, respektīvi upurējamo dzīvnieku un naudas mainīšanas tirgu. Jo īstie cilvēki jau tur ietikai cauri, un tad viņi dodās tajā tempļa daļā, kas ir paredzēts īsti ticīgajiem. Un, ja es saku, jūs esat izdarījuši, šī vieta ir domāta ikvienam. Respektīvi, Jēzum ir savs spriedums par lietām, bet viņš nekad nekļūst par cilvēku, kas atraida kādu. Viņš atraida atraidīšanu, bet viņš neatraida cilvēku pat tad, ja šis cilvēks atraida. Un nevis kādu citu, to ir viegli, ja jūs atraidat kādu citu, man ir viegli jūs vienalga pieņemt, jo jūs atraidat kādu citu. Pavisam cita lieta ir, ja jūs atraidat mani, un es turpinu jūs pieņemt. Un tas ir, kas ir Jēzus augšām celšanās stāsts. Ka tas Dievs, ko mēs sitam krustā, viņš nav iznīcināms, tāpēc, ka viņš ir Dievs. Bet tajā pašā laikā, kad viņš
nāk atpakaļ pie saviem mācekļiem, viņš nenāk, lai viņus pazudinātu, lai viņiem pārmestu, lai viņus izsviestu tagad laukā no tā visa, bet viņš nāk ar izlīgumu vēsti. Dievs akceptē. Jēzus paliek Jēzus līdz galam. Un līdz ar to kristieši sacīja tas, ko mēs pieredzējām caur Jēzu, ka viņā iemiesojās. Tas, par ko citādi mēs varētu runāt kā par totālu abstrakciju, principā neko nevarētu pateikt, bet, ka mēs tā padomājam, mēs varam pateikt. Tas Dievs, kas visu ir radījis, viņā ir kaut kas, kas viņam ir licis to visu radīt. Un, ja kaut kas ir, tad tas ir tāpēc, ka Dievs to ir radījis. Un šis inkluzivitātes aspekts ir tas, ko mums jāmācās apjaust. Mēs nezinām, kas tur aizmugurē ir. To mēs tiešām nezinām. Mēs varam tikai noņemt savu cepuru un visu pārējo, kas mums ir šīs majestātes priekšā. Bet šis ietvers var parādīties mūsu attiecībās. Un mūsu attiecībās tas parādās nevis kā kaut kas gatavs. Ā, es iepazinu Jēzu, es nokristījos, iesvētījos, tagad es visu pasauli mīlu un pieņemu. Welcome. Protams, nē, bet manī parādās vektors. Es pēkšņi saprotu, ka tā tam ir jābūt. Es to vēl nevaru, es to vēl nemāku, bet es atzīstu, ka tā tam ir jābūt. Tā ir milzīga starpība. Vai tava reliģija aicina atzīt, ka tā tam nav jābūt? Ja viņi saka, ka tev tā ir, tam tā ir jābūt. Tāpēc mēs to krustu turam sev visu laiku priekšā. Mēs uz viņu skatāmies. Mēs atgādinam sev, kā mēs esam spējīgi Dievu vārdā, Dievu, īsto Dievu atstumt. Kaut kādu sašaurinātu Dievu vārdā atstumt īsto Dievu. Un tas, ko Dievs dara, viņš dod mums šo garu, kas liek mums pārspēt mūsu robežas, kas liek mums saprast, ka viss, ko es zinu, ir tikai daļa no visa, ka mans stāsts par pasauli nekad nav pilnīgs, ja kaut viens ir ārpusē. Un viens no tādiem spilgtākiem piemēriem šeit ir, protams, jau no vecās derības nākušais brīnišķīgais stāsts, visiem labi zināmais, baznīcas simbols. Jūs zināt, kas vecajā derībā bija baznīcas simbols? Ā, jā, viens no simboliem bija Noāsa šķirsts, vai ne? Un tas ir tipisks gadījums atkal. Nošķirsts, vai ne? Kas bija nošķirsts? Reku, mēs te labie, vai ne? Mēs te sapulcētie. Un tad tur ārā tie, tur visas līkst un grimst un tā tālāk. Ļoti normāls veids, kā to interpretēt. Tas atbilst mūsu dabiskajam stāvoklim. Bet, starp citu, stāsts ir ļoti interesants. Esam to jau vienā reizē pieminējuši. Jo nošķirstā, vai jūs ievērojāt, nošķirstā, lai viņš varētu funkcionēt, viņam bija viens nosacījums. Tajā bija vieta pilnīgi visiem. Tur bija šķīstie dzīvnieki un tur bija nešķīstie dzīvnieki. Tur bija tēviņi un tur bija mātītis. Piedodiet. Jūs saprotat ideju? Tur bija visi. Un kamēr tur nebija visi, tas šķirs nav gatavs. Tur durvis nevar aiztaisīt ciet. Mēs nezinām, kā jūs pasīsiet, kā tur Dievs sapulcināja pingvīns un ledus lāčus. Okay. Tas ir cits diskusijas līmenis. Bet es jums saku, ko šis simbols pasaka. Vienīgais veids, kā var izglābties, vienīgais veids, vienīgais, kas mūsu dzīvi notur, ir šī absolūta inkluzivitātes pieredze. Tur tajā šķirstā lauvam un aitai jāsadzīvo kopā. Un jāmācās to darīt. Un tas ir, kas ir baznīca. Normāli, īsta baznīca. Tā ir mana svēta pārliecība, ir inkluzīva baznīca. Tik līdz viņa nav inkluzīva, viņa sekta. Mūsu gabaliņš, mūsu sektoriņš, mūsu daļiņa iepretī jūsu daļiņai. Mēs pareizāk, jūs nepareizāk. Un tas nekas, ka jūs saucat sev par katolikos, piemēram, tātad visaptverošu baznīcu. Ja jūsu domāšanā tas neīstenojas, jūs esat sekta. Jūs varat saukt sev par sektu, bet jūs domāšana ir atvērta. Jūs esat baznīca. Jūs esat šī inkluzīvā kopība. Šajā inkluzīvajā kopībā realizējas cilvēks iespējas dzīvot. Tajā realizējas mūsu dzīves vislabākais, kas mums ir dots. Tās ir attiecības, kurās mēs viens otru pieņemam, viens otru mīlam. Un tāpat kā Jēzu iemiesojās Dievs, kurš, piedodiet lūdzu, bija radikāli atšķirīgs no tiem maziem dieviņiem. Jūs domājat, Jēzu iemiesojās Dievs, vai ne? Kurš no visiem? Ā, tas!
Aha! Un ko tad tie pārējie darīja? Pārējie skatās pa to laiku. Ja? Nē, nē, nē. Ja mēs saprotam, ka par ko ir runa, tad viņā iemiesojas tas maksimālais princips, kurš nonāk momentā konfliktā ar visiem tiem, kas grib ierobežot lietas. Un nonākot konfliktā, viņš nekļūst agresīvs, jo viņš ir tas, kas viņš ir. Līdz ar to kristietība ir mēģinājums iemiesot to, kas reiz iemiesojās Jēzu. Un tas ir veids, kā apostols Pāvils saprot, kas ir kristīgā draudze, baznīca, Kristus miesa. Tas, kas reiz iemiesojās šajā vienā cilvēkā, šī inkluzīva attieksme, tam tagad jāiemiesojas šajā mūsu kopībā. Vai mēs spējam to izdarīt? Ļoti švaki mums iet. Tāpēc, ka šajā pasaulē ir ne tikai Dieva gars. Šajā pasaulē ir tas neparastais moments, ka mums liekas, mēs pakamsim lielāko gabalu. Mums ir šī doma, ka mēs uzvarēsim uz citu rēķinu. Un šie divi gari mūsos cīnās. Šie divi gari ir diemžēl klātesoši. Un tas ir tas jautājums, kam mēs piederam. Tas ir tas īstais ticības jautājums. Nevis, ka mēs ticam abstraktām lietām, bet kam mēs piekrītam, draugi? Es šodien nolieku jūs priekšā dzīvību vai nāvi. Ja? Es aicinu jūs izvēlēties. Varbūt, ka man nav taisnība, paklausieties manī. Varbūt nevajag būt inkluzīviem. Varbūt, ka pareizāka stratēģija ir, tā kā mums mācīja Nīče un vēl daži citi. Vājos atstumjam, lai rieki netraucē. Un attīstam sevi pār cilvēku. Ko? Ar kaut kādiem kropļiem, atpalikušiem, tizliņiem? Kas mums kopīgs? Varbūt tas gars ir dzīvības gars. Ne? Evolūcija varētu jums būt labs arguments. Vēl jums varētu būt labi argumenti. Super lieta. Varbūt. A varbūt tas nav dzīvības gars. Un dzīvības gars ir tas, kas liek paņemt visus ķēdes elementus līdz. Tā ir ticības lieta. Ja jūs gribēsiet, jūs atradīsiet bezgalīgi daudz argumentus. Kāpēc nav jābūt inkluzīviem? Jābūt ekskluzīviem. Un jūs atradīsiet citus argumentus, kas jums teiks, ka ir jābūt inkluzīviem. Nu, lūk, un noslēdzot tikai to, ka gribu vēl piebilst, ka tad, kad mēs meditējam, Jā, vienāk mazliet tomēr pie meditācijas arī. Kad mēs meditējam, tad mēs mācamies saprast šo lietu. Ka mēs esam iepretī kaut kam, kurš ir vienmēr klātesošs, kurš visu ir radījis, gan to, ko mēs apzīmējam ar plusu, gan to, ko mēs apzīmējam ar mīnusu. Viņš to visu ir radījis. Tas nenozīmē, ka man ir viegli. Tas nenozīmē arī, ka man ir pavisam grūti, jo īstenībā te no es esmu. Un es mācos šajā brīdī ar to izlīgt. Es mācos kaut nedaudz šīs robežas pārvarēt. Un tas ir tas neparastais, draugi, ka tev pat nekas īpaši nav jādara. Pietiek ar šo kluso miera pilno brīdi, kurā tu vienkārši esi. Dīvainā kārtā tieši tas tev palīdz saskaņoties ar pašu realitāti. Un tad, kad tu saskaņojies ar pašu realitāti, tu saskaņojies ar to, kas viņu radīs. Un tad, kad tu saskaņojies ar to, kas viņu radīs, Tava apziņa paplašinās. Tava apziņa pamazām sāk lietas redzēt citādi. Protams, mums kristiešiem īpaši svarīgs ir vēl ar vienu pats Jēzus. Mēs sakam, nav iespējams tā pa īstam to garšu dabūt, kamēr tu neesi tās attiecības pagaršojis. Bet arī visvienkāršākajā lūkšanā mēs mācamies saprast, ka mūsu dzīves jēga ir šajās attiecībās, šajā mirklī, kurā mēs esam izlīgumā, ar realitāti. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, man tāda naiva piebilde pašās beigās, ka pasaule būtu daudz labāka vieta, ja mēs mācītos kaut ko no šīs vēsts, ka tēvs un dēls ir viens, ka tas, kas parādījās Jēzu, arī ir tas, ko mēs drīkstam saukt par Dievu, un neko citu. Un īstenībā viņš atklāja mums būtisko Dieva saturu. Šī jēdziena satura, šīs realitātes satura. Un vienā vai otrā veidā, ja mūsu Dievs ir šaurāks nekā tas, ko mēs šeit ieraugam, tad attiecīgi mēs esam
uz neapšaubāmu konfliktu un cīņas ceļu. Un tāpēc tas patiešām ir jautājums par dzīvību un nāvi, par dzīvošanu vai aiziešanu bojā. Labi, es esmu izsmēlis savu laiku, bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildes. Nē. Nē. Protams, ka jebkurš cilvēks savu Dievu uzskata par ultimate reality, par visaugstāko, visdziļāko realitāti. Un tā ir tā problēma, ka elki vienmēr ir citiem, nekad ne mums. Mūsu Dievi ir īstie Dievi, pat ja mēs nevienam neticam, un tas ir mūsu Dievs, ka mēs paši, un šī realitāte ir mūžīga, ir okay. Vienalga mums liekas, ka tā ir jēdzīga pasaules uzskats, tas ir jēdzīgs pasaules uzskats, un viss, kas domā savādāk, ir nejēdzīgi. Tas tā ir. Tāpēc Jēzus saka, ka garus var pazīt tikai no augļiem. Un es domāju, ka stāsts nav par islamu vai kristietību. Stāsts ir par konkrētiem cilvēkiem, konkrētiem periodiem, konkrētām ļaužu grupām. Jo garus tu atšķir pēc augļiem. Lūk, vai ir šī inkluzivitāte praksē, cilvēciskajā praksē, jeb nav. Un ja tu vari paņemt un vienkārši uzspridzināt viens 100 cilvēkus gaisā, tad tu pasaki, ka viņu vērtība ir tuvu nulē, lai neteiktu ar minuszīmi. Un tanī brīdī, kad tu to pasaki, man kā kristietim ir momentā lampiņa uz galda, ka kaut kas nav kārtībā ar tavu izpratni par to, kā realitāte ir vienota un kā viņa darbojas kā realitāte. Tāpēc es jums sacīšu, bet tai pašā laikā būsim godīgi arī kristieši, taču ir bijuši diezgan nejauki konkrētās izpausmēs un piesaukuši arī Dievu vārdus brīžiem un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Tāpēc tas stāsts jau nav tik īzī vienkārši, ka mēs tagad pieliksim sev birku un tacīsim, es esmu kristiets, reku man ir kristiešu nebetnu kristību apliecību un tas tagad pierāda, ka es esmu jēdzīgs cilvēks. Nē, nē, nē. Vienīgais, ko pierāda tavu kristību apliecību, ir, ka tu tā kā esi sacījis, ka tev ir ka tu piekrīti Jēzum. Nu, tad ļauj man tev mazliet pastāstīt, ka Jēzus nevien ne tikai nav uzspridzinājis, viņš vispār ne pret vienu cilvēku nekad nav roku pacēlis. Tāpēc, ka viņa inkluzivitātes princips to principiāli nepieļauj. Drīzāk tad viņš ļauj sevi piesist krustā, nekā viņš kādu citu to piesit krustā. Ja? Līdz ar to jums ir pilnīga taisnība, ka mēs, un tā ir tā problēma. Mēs par saviem dieviem esam augstās domā, bet vai viņi patiešām aizsniedzās līdz tam līmenim, un pats galvenais, vai tas, ko mēs tur savus tā papīru uzrakstam, ka mūsu dievs ir vienīgais un patiesais dievs, vai tas iemiesojas, vai tas translējas uz šo cilvēcisko līmeni? Tas ir tas lielais fundamentālais jautājums. Un tāpēc kristieši sacīja, tu nevari īstenībā, ir bezjēdzīgi par dievu runāt ārpus Kristus. Jo bez šī cilvēciskā pamata mēs varam ārkārtīgi ātri maldīties un aiziet ļoti tālu no tā, ko mēs te mēģinājām iezīmēt.